gadus jaunie sportisti vien ar smagu treniņu darbu un tiekšanos uz mērķi izcīnīt iespēju savu novadu pārstāvēt Latvijas jaunatnes olimpiādē. Nenoliedzami, Ogrē šogad ir ar ko lepoties. 9 dažāda kaluma medaļas ierindo Ogres novadu godpilnajā 3. Vietā novadu komandu konkurencē. Šogad medaļas gluži no gaisa neesot kritušas. Lietus, vējš un spēcīgi konkurenti. Tomēr jaunajiem cencoņiem tas netraucē realizēt nospraustos mērķus. Raugoties uz sportistiem gribas teikt, šie ir tie jaunieši, no kuriem ir vērts ņemt piemēru. Ventspilī notiek Latvijas jaunatnes olimpiāda 7. Pēc kārtas. Un tikai paši labākie jaunieši šeit tiek arī no Ogres novada. Mēs no viņiem sagaidām labākos rezultātus, jo mēs ar viņiem ļoti lepojamies. Un mēs viņus gribam parādīt arī citiem mūsu jauniešiem, ka viņi ir sasnieguši to labāko rezultātu. Lai viņi iekļūtu Ogres novada izlasē un piedalītos šajā svarīgajā pasākumā un pārstāvētu Ogres novadu. Ogres novads ir pārstāvēts sporta veidos, kur notiek nopietnas sporta darbs uz vietas. Tā ir viegla atletika, svaru celšana, loka šaušana, tenis un golfs. Priekšsacīkstēs arī piedalījās basketbola komandas meitenēm un zēniem un futbols. Bet nu, viņiem tā konkurence bija tik sarežģīta un smaga, kad viņi netika uz finālu. Bet lai vai kā arī ar viņiem mēs lepojamies un priecājamies par katru jaunieti, kurš nopietni nodarbojās ar sportu. Airai, nu jā, 3 gadus sanāk un tad it kā jau tas nav daudz īpaši, bet nu, man ir tā kā pēdējais gads, ka es varu piedalīties jaunatnes olimpiādā, un, protams, nevar tādu iespēju laist garām, tāpēc es to izmantoju. Šodien tev bija arī starts. Kā veicās? Nu, veicās man īstenībā diezgan labi. Mums laikapstākļi nebija tie īpaši labākie, bija tāds diezgan liels vējš un bija viļņi, un tātad uzreiz ūdens ir slikts, bet nu, gāja diezgan labi, un nu jā, tas aizved līdz zeltam. Es jau arī uz to gāju, jā. Man bija tāds mērķis un nu, pat esmu priecīga par sevi. Tieši, manuprāt, airēšana ļoti daudz ko dzīvē, tā kā iemācīt sevišķi, tas ir raksturs. Tur ļoti labi var parādīt cilvēkam, ir raksturs vai nav, jo varbūt tas spēks tur nu, it kā jau daudz ko dod, bet tur arī 2 kilometru garumā distancē tur ļoti svarīgs ir raksturs arī, vai tu tiec pats ar sevi galā vai ne. Manuprāt, man veicās diezgan labi. Mēs esam pašlaik pirmajā vietā starp 9 jaunie puišiem. Un mēģināšu tāpat tās arī turpinās šo visu. Ko tu darīji, lai nonāktu šeit jaunatnes olimpiādē? Nu, kā saka, trenējos un atkal trenējos. Bez treniņiem šeit nevar nokļūt un sasniegt tāds rezultāts. Nu, man lielākais prieks ir iepriekšējā gadā Eiropas junior čempionātā iegūt 9. Vietu. Tas ir vienkārši, par ko es biju šokā. Un tas ir, manuprāt, mans visaugstākais sasniegums. Kāpēc lokšaušana? Kāpēc tieši šis sporta veids? Uz to jautājumu tā grūti atbildēt. Man jau no agras bērnības interesē viduslaiku, un ar viduslaikiem lokšaušana ir saistīta. Viss sākās vienkārši viduslaika pēc, un tāpēc tam iepatikās un aizgāju sportu. Tev vajag būt tādā mierīgam cilvēkam, ja tu atnāks no kaut kāda futbola vai, man liekas, hokeja, kur tas agresīvs cilvēks, tev būs grūtāk šeit nokļūt. Bet, nu, principā šeit jebkurš var nākt, kāds cilvēks ir. Kas tad ir jādara, varbūt, lai trāpītu tajā mērķī, kā nāks? Nu, viennozīmīgi, kā iepriekš man teicu, ļoti daudz treniņi un labs inventārs. Un arī bez trenera arī nevar nebūt, nav treners, tad arī rezultāts nav. Un atbalstošs vecāki arī.
man tuvākās sacensības ir Rumānijā. Eiropas čempionāts, tur es gribētu savu, varbūt, 9. vietu atkal iegūt, cerams arī augstāk, un mēģināt nokļūt pasaules jauniešu olimpiādē, kas, man liekas, pēc gada vai diviem ir. Protams, galvenais ir treniņi. Treniņi, jā. Katru dienu citīgi strādāju, lai tiktu un sasniegtu savus mērķus. Pastāsti mums, kādi tad ir tavi mērķi tenisā? Nu, tagad šobrīd trenējos to olimpiādi, kārtīgi jānovinē, jānospēlē. Tad būs Latvijas čempionāts, kas arī man tā kā būtu labi jānostartē. Un tad jau tu redzēsi, kas tālāk. Nu, es biju Latvijas čempiona, vairāk sejas gan dubulta spēlēs un miksa turnīrā. Es vinēju dubulta spēles startotisko turnīru, Baltijas lielāko, tas tā ir Riga Open. Un tagad tas tā būs arī olimpiāda. Kāpēc tu esi izvēlējies atcelšanu? Kāpēc tieši šis sportveids ir tavējies? Nu, esmu mēģinājis, piemēram, futbolu, bet man tad nepārāk sanāca. Nē, esmu es tāds no izturīgies, bet es atcelšanu tad pārāk tā kā trenē spēku un arī garu iegodīgi sakot. Jo tev ir jāpārvarš tā kā savas bailes no tā, svaru stieņi, ka tas tevi nenospiež un ka tu neiegūsi traumu. Tas tiešām ir smags sportveids. Numur viens, diemžēl, es pats neesmu bijis. Man ir bijušas otrās un trešās vietas. Nu, esmu palīdzējis arī konvertējumā savai tā kā svarcelē komandai kā kopsuma. Nu, protams, tie vairāk ir personālie rekordi, kurus esmu iegūs un arī var teikt, izaudzis pats ar to visu, gan garīgi, gan fiziski. Zinu, ka tev šodien jāstartē ir lielākā svara kategorijā. Kāds sajūts un kā tev veids pastāstīt? Godīgi sakot, iet ļoti labi, jo tā kā pastāv liels uztraukums. Es esmu apmierināts ar konkrēto rezultātu, kas man tagad ir nācījis, kuru es tagad esmu izrāvis. Ir grūtāk startēt šajā grupā? Protams, palielināt svaru kategoriju vienmēr. Jāceļ arī svars lielāks. Tāpēc gan uztraukums lielāks, gan arī svars lielāks. Jāceļ. Tāpēc arī ir nedaudz tāds sarežģījums. Kāds ir tavs šodienas mērķis, ko tu gribi parādīt? Mans šodienas mērķis ir teiksim, pacelt savus iecerētos kilogramus un nevilties savos treniņos, nevilties savos treneru teiktē, savā treneru teiktā, lai viss izdodas, tad būs viskārtībā. Staru, kad viss būs kārtībā un ir arī visa ģimene līdzi un no ģimenes ir liels atbalsts un cerams, ka arī ar to atbalstu no draugiem un ģimenes viss būs kārtībā. Ko tu esi darījusi, lai nonāktu šeit jaunatnes olimpiādē? Tā kā, laikam centusies uzlabot savu spēli jau 8 gadu garumā un aktīvi dodoties dažādiem treniņiem un cenšoties iekļūt arī izlasē, kas ir šogad šī sezonas mērķis, iekļūt izlasē un piedalīties lielās sacensībās. Nospēlēt savā handikapā, nospēlēt labāk nekā manas pretinieces, varbūt uzstādīt kādu savu personīgo rekordu un uzvarēt obligātu olimpiādi, darīt visu, lai uzvarētu. Vislielākais, ko es gribētu sasniegt, būtu uz olimpiskajām spēlēm aizbraukt no 16. Gada, kad Rio de Janeiro notiks olimpiskās spēles, ir arī iekļauts golfs, un es ceru, ja ne 16. Gadā, tad 20. Aizbraukt uz olimpiskajām spēlēm un
pacīnīties par godalgotām vietām. Kas tev būtu jādara, lai 16. Gadā varbūt dzirdētu tavu vārdu? Nu, jāturpina smagi trenēties, tagad arī. Jā, domāju, ka es došu spēlēt uz OZO, kas ir Vecmelgrāfija golfa klubs. Un ar treniņiem, daudz ar treneri, daudz personīgos trenerus, ikdienā treniņus un cerams, ka arī tad ar tajā 16. Gadā varbūt arī piedalīšos. Starta, nu, viesmīgi, nu, bet uztraukums ir. Tā. Par ko vairāk uztraukums? Nu, par to, ka es varētu pārkāpt vēlīgi pār iespēju. Par to tā kā lielākās bāršas tā lekšanā, jā? Jā. Ko tu gribētu parādīt šajās sacensībās? To, ka ogri arī kaut ko var izdarīt, ka nav tikai no lielajām pilsētām stiprākiem. Labākais tālēkšanā man ir 6.03, un es ceru uz 6.08, tad man būtu vidusskolā trešā vieta. Ir tāds liels satraukums, vai vispār kaut ko varēs. Šodien slikts laiks, bija lietus, vējš, šķēpes slīdēja no rokām ārā. Nu, es nezinu, šodien bija ļoti slikti. Grūti varēja gāja. Labāk, jā. Pirmo reizi metu 500 gramīgo šķēpu. Es apmierinātu 33 metriem. Pirmo reizi tev arī tāds rezultāts, jo? Jā. Tu startēji arī vēl vienā disciplīnā? Lodas grūšanā. Tad negāja labi. Ne, ir bijis labāk, bet, nu, priekš šodienas ir labi. Gribētu kaut kur augstāk uz Eiropu tikt vismaz. Tavuprāt, kas tad ir jādara, lai īsis to saustu? Cīdīgāk jātrenējas, tehnika. Jāietrenē, tad jau būs labi. Es startēju diska mešanā. Veicās man samērā labi. Protams, vienmēr var labāk, bet izcīnīta trešā vieta. Un konkurence šoreiz varbūt nebija tik ļoti sīva, bet nu, tāpat tās bija. Un es domāju, ka rezultāts nav viens no tiem labākajiem. Es zinu, ka es varu labāk. Tas ir pierādījums sev, ka es to varu. Ka es esmu trenējusies, sasniegusi samērā to, ko es savus mērķus, ko es sev biju uzstādījusi. Un, protams, vieta arī ļoti liels prieks par to, ka ir izcīnīta arī trešā vieta, jo īstenībā negaidīju, bet ir jauki, ka tā. Es domāju, ka medaļa šajā brīdī nav tas svarīgākais. Svarīgākais ir tas, ka tas katrs mūsu sportis, mūsu jaunietis ir gājis uz šo mērķi un ticis šeit. Un arī sasniedzis to vislabāko un tā augstākā visotne, tā medaļa, tas jau, protams, ir lielākais gandarījums. Vai tā kaut ko nozīmē iet zem ogras karoga? Jā, es tā kā pārstāvu ogru un nedomāju nekur citur, jo tā kā es dzīvoju. Man liekas, būtu jāpārstāvu ogra. Tas man nozīmē lielu godu startēt zem ogras novada. Tas ir patriotisms tāds, ka tieši savu pilsētu es atteicos, man šogad bija izlaidums, es atteicos no izlaiduma, lai pārstāvētu ogri, jo tas man ir daudz svarīgāk nekā būt savā izlaidumā, pārstāvēt ogri un arī, jā, pilsētu savu. Ogri jau ir tā pilsēta, kurā es piedzimu un uzaugu, un tas būtu patīkami kaut ko izdarīt arī viņas ogras labā. Nu, varbūt esmu pat nedaudz pagodināts. Vienkārši tas ir apgūnājums. Es par tādu iespēju, bet kā varētu pateikties ogras pašvaldībai, tad devu to iespēju. Protams, katrs sportists pārstāv savu novadu. Arī tie, kas mācās Miljāņos, pārstāv savējos. Un es domāju, ka ir jauki, ka tu vari pārstāvēt pilsētu, kurā esi audzis un dzīvojis.